Nodibinājums lauku ekonomikas attīstībai Rēzeknes novadā, jeb LEARN, aicina tos Rēzeknes novada iedzīvotājus, kuri nesen uzsākuši uzņēmējdarbību vai arī tikai vēl plāno to darīt, pieteikties projektu konkursā, lai saņemtu finansiālu atbalstu savu ieceru realizācijai. Kopējais konkursā pieejamais finansējums ir 30 000 eiro, un viena projekta īstenošanai var tikt piešķirta summa līdz 3 000 eiro. Tā kā nodibinājumi ir izveidojusi gan Rēzeknes novada pašvaldība un arī visas 25 pagastu pārvaldes, tad šis te finansējums veidojas no ieguldījumiem, gan no pašvaldības, gan no pagastu pārvaldēm. Bija svarīgi atbalstīt mazos mikrouzņēmumus, jo lielākiem uzņēmumiem ir tie Eiropas fondi pieejami, tad mazajiem pirmkārt pietrūkst pieredzes un ir lielā mērā kūtrums un bailīgums uzsākt ar Eiropas fondiem. Lai mudinātu Rēzeknes novada iedzīvotājus izmantot iespēju un iesaistīties uzņēmējdarbībā, nu pat aizvadīts arī informatīvs seminārs, kurā bija iespējams gan gūt praktiskus padomus pieteikuma sagatavošanai un biznesa organizēšanai, gan arī uzzināt atbildes uz visiem neskaidrajiem jautājumiem. Starp apmeklētājiem bija gan uzņēmēji ar pieredzi, gan entuziasti, kas vēl tikai lolo savu biznesa ideju. Vairāki no viņiem pēc semināra pauda gatavību startēt konkursā. Es strādāju valsts uzņēmumā, bet nu gribētos kaut ko savu iesākt arī. Vai tas, ko jūs dzirdējāt, jūs iedvesmoja sākt savu uzņēmējdarbību, pamēģināt pieteikties konkursā? Nu, noteikti pieteikums būs, jā. Un nu, tad jau redzēs. Es savu biznesu esmu uzsākusi. Ir tāds veikals Zaļais, kas nodarbojas ar eko preču tirdzniecību. Vēlētos attīstīt to biznesu un tāpēc es arī esmu šeit. Vai tas, ko jūs dzirdējāt, jūs motivēja arī pieteikties? Nu jā, ir arī šaubas, vai es varēšu, bet mēģināsim. Konkursā startēt var gan fiziskas, gan juridiskas personas, kas plāno veikt vai veikt saimniecisko darbību Rēzeknes novada teritorijā. Nolikums veidots, lai atbalstītu tieši nelielos uzņēmumus, kuriem ir salīdzinoši grūtāk piesaistīt Eiropas Savienības fondu līdzekļus. Mazliet mazāka birokrātija un arī, kas ir ļoti būtiski, ir plašākas iespējas. Nav to ierobežojumu, kur attiecīgi Eiropas finansējumam tik klāt ir grūtāk. Un ar maziem apgrozījumiem arī faktiski cilvēki saprot, ainu, ko jau es tur diez vai. Tad šajā projektu konkursā ir uzsvars tieši uz šiem mikro uzņēmējiem, lai viņiem arī ir pieejams šis te finansējums, lai viņi arī var strādāt un dzīvot lauku teritorijās. Konkursa nolikums pieejams Rēzeknes novada pašvaldības mājaslapā. Projektu pieteikumu iesniegšanas laiks ir no šā gada 15. janvāra līdz pat 16. februārim, un projektos paredzētās aktivitātes jārealizē līdz 30. septembrim. Tāpat LEARN visus interesantus, kas apsver domu sākt uzņēmējdarbību, aicina uz konsultācijām, lai kopā noskaidrotu, kā pārvērst savu sapni par īstu peļņu nesošu uzņēmumu, kā arī iepazītos ar dažādām iespējām saņemt finansiālu atbalstu.